Latvijas augstskolas studenti šobrīd izstrādā viedo zāļu kastīti, kas ļautu klīnisko pētījumu veicējiem pārliecināties, vai pacients patiešām tās lieto. Viedā zāļu kastīti iespējams arī vienam no mums nākotnē nepieciešamības gadījumā atgādinās par vajadzību lietot ārsta izrakstītās zāles. Un kolēģis Suldis Birziņš pastāstīs vairāk. Latvijas studenti no biznesa, mākslas un tehnoloģija augstskolas arī SEBA, Rīgas Tradiņu universitātes un Rīgas Tehniskās universitātes šobrīd strādā pie viedās zāļu kastītes izveides. Studentu komanda Black Box Medical izveidot organizācijas Junior Achievement Latvija veselības tehnoloģija inovācija pirms akceleratora projekta ietvaros. Mēs mēdzam aizmirst vai pārstājam lietot medikamentus brīdī, kad sajūtamies labi. Un, lai šo medikamentu lietošanu saglabātu, tā kā ārsts ir norādījis, viņi radījuši kastīti, kas ir savienota ar datu apstrādes platformu, kas seko līdz tam, vai pacients seko ārsta ieteikumiem un lieto zāles tieši tā, kā ir norādījis. Turklāt ārstam ir iespēja sekot līdz arī atlikušajiem zāļu daudzumam un vajadzīgajā brīdī sagatavot nākamo recepti. Studenti demonstrēja, kā strādā viņa izveidotais viedais zāļu kastītes prototips. Šobrīd mēs paralēli strādājam gan pie pašas kastītes, jeb hardvera izstrādes, gan arī aplikācijas izveides doma ir tāda, ka klīniskās pētījuma veicējiem vai ārstam viņš ielogojas šajā Black Box Medical softvērā, viņš pievieno pacientu, viņš norāda, kādas zāles viņam jālieto, cik bieži, tas uzreiz nonāk uz kastīti un tiek atgādināts pacientam, kastīte tiek atvērta un jā, vēl ir plāns ielikt autentifikācijas līgu, ka tikai tas pacients var atvērt. Un jā, ja tu izņem zāli ārā no kaut kāda konkrēta ietvara, tad tas tiek fiksēts. Ja pacients stundu pēc noteiktā laika nav atvēris kastīti, viņam telefonā vai e-pastā pienāk atgādinājums. Šo informāciju saņem arī ārsts. Latvijas studenta risinājums sākotnē ir paredzēts uzņēmumiem un ārstiem, kas veic klīniskos pētījumus. Katrs otrais kroniskais pacients nelieto zāles tiem paredzētajā kārtībā. Sākotnē mēs meklējam risinājumu šai problēmai, bet tad saliekot informāciju kopā, kas ir nākusi no pagātnes, to, kā mēs redzam, kā notiek klīniskie pētījumi, ka tas ir diezgan birokrātisks process un tur ir ļoti liela telpa, kur izaugsmē, kur digitalizēt šo procesu. Mums ienāca prātā, ka īstenībā mēs varam arī pagriezt šo biznesu tādā virzienā. Zālēm ir svarīgi, ka viņas tiek lietotas tā, kā tieši ārsts ir izrakstījis, bet ir īpaši klīniskajā pētījumā tam ir ekstra, teiksim, svarīgums. Un tad tas mūsu risinājums piedāvā risināt šo problēmu, kad pētījuma veicējs ļoti precīzi var izsakot, tad vai tas viņa pacients mājās tās tabletes vai kapsulas lieto tieši tā, kā viņš ir izstāstījis. Tātad, vai tas ir tas dienas laiks pareizais, vai tas ir, ja viņam ir teikts pēc nepieciešamības vienu reizi, vai viņš nelieto trīs un tā tālāk. Tātad viņam ir pārskatāmi dati, par kuriem tad var veikt tālāk precīzus secinājumus. Kas zina, iespējams nākotnē šādas viedo zāļu kastītes būs ierasta lieta gan klīniskajos pētījumos, gan ikvienam no mums brīžos, kad jālieto ārsts izrakstīti medikamenti. Ulds Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.